Re! Viss ēters ir te! Šodien Cēsīs jauniešiem bija iespēja doties ekskursijā pa pilsētu pavisam neierasti, aizsētām acīm sava drauga pavadībā. Kopā ar viņiem devās neredzīgā ērģelniece Beāta Bringuli, ar saviem stāstiem dodot vēl daudz spilgtāku emociju gammu. Šāds eksperiments palīdz aizdomāties par līdzatbildīgas un iekļaujošas sabiedrības lielo nozīmi. Pamēģiniet aiziet acis un šādi pastaigāt pa kādu sev labi zinām pilsētas ielu. Kopš dzimšanas neredzīgai cēsniecei Beātei Bringulē tā ir ikdiena. Šī ir tāda taka, ko es izvēlējos speciāli dažādi reljefie segumi, lai arī dažādas smaržas, dažādas skaņas, dažādas sajūtas. Beāte ar savu suni pavadoni Daru drošiem soļiem dodas pa Rīgas ielu, garām vasaras terasēm un citiem šķēršļiem, stāstot par savām ikdienas gaitām. Tikmēr jaunieši pieķērušies saviem pavadoņiem uz priekšu virzās nedroši. Esam pacietīgi, esam iecietīgi, cilvēks ir šokā. Ekskursijas dalībniekiem Beāte sagādājas arī dažādas uzdevumus, piemēram, aizsietām acīm izlasīt veikala darba laiku, kā arī pēc smaržas un garšas noteikt dažādus pārtikas produktus. Jaunieši RTV atzīst, ka šis sociālais eksperiments ir nebijusi pieredze. Kā man uzlika apsēju ap acīm, es pat taisno dzirdēju visas skaņas, kas man notika apkārt, un manā viena no piektajām maņām redze vairs nebija tā kā... Tā, kas man bija galvenā un dzirde vienkārši visu apkārt man bija. Sākumā visu laiku likās, ka ir siena priekšā. Visu laiku, es arī roku visu laiku liku, un mans pavadonis teica, beidz likt to roku, tā kā nekas nav priekšā, ejam, viss ir okei. Un ar laiku es pieradījām, mēs arī sākām iet ātrāk. Beāte Bringula RTV atzīst, ka pastaigās ar savu pirmo suni pavadoni Zani ir ļoti labi iepazinusi Cēsu ielas. Bet, lai dotos uz kādu svešu pilsētu, arī viņai nepieciešams asistents, kuru atrast nemaz nav tik viegli. Man ir gadījies arī gadījums, kad es noalgoju asistentu, bet, nu, diemžēl, asistents mani ņem un apzog, jā. Mēs neredzīgi asistentus meklējam, vai nu tie ir tēti, mammas, māsas, brāļi, vai nu arī tie ir draugi. Kopumā Latvijā ir vairāk nekā 12 tūkstoši cilvēku, kuri pilnībā vai daļēji zaudējuši redzi. Labklājības ministrijas pārstāvi uzsver, mūsdienās ir pieejamas dažādas atbalsta programmas. Būtiski, lai šie cilvēki paši ir tām atvērti. Tiek organizētas mācības, sociālās integrācijas valsts aģentūra ir viena no šādām institūcijām. Un, protams, paralēli tam mēs cenšamies arī izglītot sabiedrību, atgādināt darba devējiem, ka te ir lielisks, ļoti motivēts un neizmantots darba resurss. Pastaigas laikā Beāta Bringula jauniešiem sniedz iespēju novērtēt vienu no saviem talantiem – ērģeļa spēli Cēsu Svētā Jāņa baznīcā. Neredzīgā meitene arī spēlē kokli, darina rotas un ar savu optimismu iedvesmo citus. Laura Jansone, Evats Mosakovskis, Vidzemes televīzija.